8. jūnijā būs Eiropas parlamenta vēlēšanas. Tagad redzam partiju reklāmas, dzirdam politiķu solījumus un apkārtējo aicinājumus iet balsot. Bet par ko tad mēs īsti balsosim un kāpēc? Vēsturnīca tev grib piedāvāt video sēriju arī par politiku. Balso šodien, ietekmē nākotni. Tā būs video sērija par Eiropas parlamentu un tā vēlēšanām. Jo, kā teica skats vēsturnieks, vēsture ir pagātnes politika, politika ir nākotnes vēsture. Tad nu ķersimies klāt un šajā video noskaidrosim, kas ir Eiropas parlaments un kāda ir tā nozīme un ietekme. Lai to vislabāk saprastu, vispirms jānoskaidro, kas ir Eiropas Savienība. Eiropas Savienību tālajā 1952. Gadā dibināja kā Eiropas ogļu un tēraudu kopienu. Tīri ekonomisku savienību, kas regulētu karam izmantojamo materiālu ražošanu, lai izvairītos no jauna kara. Taču ar laiku Eiropas Savienība paplašinājās un saikne starp dalību valstīm kļuva ciešāka. Eiropas Savienība sāk lemt par plašākiem jautājumiem, kas skar ne tikai ekonomiku, bet arī vidi, lauksaimniecību un citas jomas. Piemēram, nesen Eiropas Savienība pieņēma regulu jeb obligāto likumu visām dalību valstīm par vienotu pieeju telefonu viesabonēšanas maksai, kā arī direktīvu jeb ieteikumu likumu par plasmas iepakojumu samazināšanu. Šādus likumus pieņem tieši Eiropas parlaments. Tāpat kā valstī ir savs likumdevējs izpildvara un tiesu vara, mums tā ir Saima, ministru kabinets un tiesas, tāpat arī Eiropas Savienībai. Eiropas parlaments ir savienības likumdevējs, tāda kā Eiropas Savienības Saima. Tātad galvenais Eiropas parlamenta uzdevums ir pieņemt likumus. Šie likumi var būt divu veidu – regulas un direktīvas. Regulas ir tādi likumi, kuri dalību valstīm ir tieši tādā tekstā un veidā jāpieņem un jāīsteno savās valstīs. Piemēram, viena no populārākajām regulām bija GDPR, jeb vispārējā datu aizsardzības regula, ar kuru arī Latvijā stājās spēkā stingrāki iedzīvotāju datu, foto, vārdu, uzvārdu, e-pasta, telefonu numuru un citu aizsardzību. Tāpēc tagad visos pasākumos ir izvietots ziņojums, ka fotogrāfijas tiks izmantotas publicitātes nolūkos, kā arī iestādes apliecina, ka vārdu, uzvārdu, e-pastu un telefonu numuru ievāc tikai savām vajadzībām un apņems nevienam tos neizpaust. Savukārt direktīvas ir tiesību akti kā ieteikumi. Tie ir likumi, ar kuriem Eiropas Savienība pasaka savu nostāju un ieteikumus, kā kaut ko darīt, bet katra valsts var pati lemt, kā, ar kādu likumu un cik lielā mērā to ievies savā valstī. Piemēram, nesen ir pieņemta direktīva par plastmasas izstrādājumu ietekmi uz vidi. Šajā direktīvā ir aprakstīti videi kaitīgākie plastmasas izstrādājumi un dot ieteikumu, kā to lietošanu vajadzētu samazināt. Tomēr katra dalībvalsts pati var lemt, kā to darīt, ņemot vērā šos ieteikumus. Vēl Eiropas parlaments apstiprina arī Eiropas Savienības budžetu, jeb naudas sadalījumu. Budžetu izveido cita institūcija, Eiropas komisija, bet to apstiprina jeb pieņem tieši Eiropas parlaments kopā ar Eiropas Savienības padomi. Tātad Eiropas parlamenta deputāti ietekmē un lemj to, cik naudas tērēs dažādiem projektiem un valstu finansēšanai. Eiropas parlaments pieņem arī lēmumus. Tie gan attiec tikai uz kādu konkrētu valsti vai uzņēmumu. Piemēram, Eiropas parlaments pieņēma lēmumu par eiro ieviešanu Latvijā ar 2014. Gada 1. Janvāri. Šis lēmums attiec tikai uz konkrēto valsti – Latviju. Eiropas parlamentā šos tiesību aktus, regulas direktīvas lēmumus pieņem no katras dalībvalsts ievēlēti deputāti. Viņi ir mūsu pārstāvi lēmumos, kas attiec uz visu savienību. Ja tu uzskati, ka vairāk jādomā par vidas aizsardzību, skaties, kuras partijas savās programmās uzsver šo pašu. Ja tu uzskati, ka vairāk jāpalīdz Ukrainas uzvarai karā, izpēti, kuras partijas savās programmās par to runā. No Latvijas mēs atbilstoši savas valsts lielumam ievēlam tikai 9 deputātus. Tāpēc ir rūpīgi jāizvērtē, par kuru partiju atdot savu balsi, jo ievēlētie būs tie deputāti, kuri pārstāvēs Latvijas intereses visā Eiropas Savienībā. Skaties vēl citus vēsturnīcas video un tiekamies Eiropas parlamenta vēlēšanās 8. jūnijā.